Es esmu dzirdējis cilvēkus sakām, ka bezalkoholiskais alus nav īsts alus. Ok, tad jau mēs te 20 tonnas ar graudu putru vārām, lai jūs arī brokastīs varētu paņemt vienu tērvetes. Bezalkoholiskais alus tērvete. Darināts no pašu zemes miežiem un skaidra prāta jau kopš seniem laikiem. Alus darītava tērvete. Tu izskaties pēc mammas, ka mašīnā krāsojas. Komplimenti ir dažādi. Galvenais, lai no sirds. Dalies ar labo. Īsta dāņu kvalitāte. Labvakar, cienījamie skatītāji. Esiet sveicināti, deju draugi. Mēs atrodamies Rīgas kultūras pilī Ziemeļblāzmā, kur šodien 11. martā norisinās Latvijas čempionāts un Latviņa-Amerikas dejās. Šis jau ir trešais čempionāts. Šajā 2023. Gadā pirmais norisinājās janvārī Rēzeknē kombinācijā, standarta deja un Latviņa-Amerikas deja kombinācijā, jeb tās augtajās desmitdejās. Tāpat arī Valmierā norisinājās standarta deja čempionāts 18. Februārī un šodien 11. martā šeit Ziemeļblāzmā Latviņa-Amerikas deja čempionāts ļoti interesants notikums visiem deja draugiem. Jau norisinājušies ir čempionāti bērnu grupā, junioriem viens, kas ir 12-13 gadus veci, vairākās senioru grupās, kā arī grupā U21, tātad vecumā līdz 21 gadam. Un šovakar labākie 12 pāri, junioriem 2, tie 14-15 gadus veci, jaunieši 16-18 gadu vecumā un pieaugušie 19 gadi un vairāk. Bet šo vakara daļu atklāja priekšnesums un tūdaļ pat varēsim to baudīt. Dariet to kopā ar mums, cienījamie deju draugi! Mirage Jazz Orchestra Laura Amantova vadībā un soliste daudziem pazīstamā Diana Pīraks. Un lūk, vakara daļa tiek atklāta, tiek pastāstīts par to, ko mēs redzēsim šovakar. Un notikumi ir ļoti interesanti gan profesionāļiem, gan vienkārši deju mīļiem, jo katru jaunu gadu daudzi dejotāji no vienas vecuma grupas pāriet nākamajā. Tā nav izņēmums arī šis gads, un tik tiešām ir interesanti vērot, kā kādreizējie juniori ir piesaistījušies jauniešu grupai, kā viņi konkurē. Tāpatās arī kā jauniešu pieaugušajiem un tā tālāk. Bet tagad tiek demonstrēta tiesnešu grupa, un tie ir ārzemju tiesneši, kā vienmēr standarta un Latviņa-Amerikas dejās. Galvenais tiesnesis ir no Latvijas Kristaps Cīrulis. Bet tiesneši pārstāv katrs no savu valsti. Oksana Nikiforova ir Vācijas tiesnese. Jeffrey von Merkerk no Nīderlandes.
Martino Zanibelato, Dānijas pārstāvis. Norvēģija pārstāv Tomas Dēlī Kleve. No Beļģijas Felix Castillo. Portugāla pārstāv šovakar Alberto Rodriguez. Un Dienvidāfrikas pārstāvs Grants Bardzes. Un mūsu nosacīto kaimiņu valsts Somija. Šovakar šeit pārstāv Jarmo Nutinen. Visi ir lieliski Latviju Amerikas deju speciālisti. Jā, diemžēl dažādu apsvērumu dēļ viens no tiesnešiem neieradās pēdējā brīdī to paziņojot. Un arī Oksana Nikiforova ieradās tā teikt ar pēdējo vilcienu, jo Vīnai, kur viņa dzīvo uz automaģistrāles, bija smaga avārija. Viņa nokavēja vienu lidmašīnu, taču ieradās ar nākamo. Un šeit rīkotāji, Loretta vai nav skaigars svars, tiešie sacensību rīkotāji. Kopējs foto. Fotogrāfa lomā ir Latvijas sporta federācijas prezidents Vito Feldmanis. Un šajā ļoti kompaktajā zālē ir laba atmosfēra. Jā, skatītāji ir ļoti daudz, gan pie galdiņiem, gan aiz galdiņiem, gan balkonos. Un tie ir tiešām īsti deju cilvēki, kas ir iedadušies šeit, lai vērotu šo lielisko pasākumu valsts Latviju Amerikas deju čempionātā. Un tā, šie juniori, jaunieši un pieaugušie, kas šovakar šajā vakardaļā rāda savu sniegumu, tie ir pusfinālisti, tātad katrā grupā 12 labāko pāru. Taču sākotnēji jaunākajā grupā šovakar juniorim 2 uzsāk 16 pāri, jauniešiem 20 un pieaugušiem 15. Nu, ļoti līdzīgs pārskaits bija arī pirms gada, junioriem 18, jauniešiem 21 un pieaugušajiem 13. Bet tagad vērojam junior 2, tātad 14-15 gadus veco dejotāju, valsts čempionāta pusfināli, kas sākas ar sambu. Un 12 pāri sadalīti ir divos gājienos. Šis ir pirmais, un mēs jau varam vērot pāris un iepazīties. Lūk! Ar 23. Numuru Marku Morozovu Elza Freiberga no Dacis Deja skolas. Šis ir diezgan jaunas pāris, proti dejotāji nav maz pieredzējuši, viņi ir dejojuši dažādās kombinācijās, taču sastājušies kopā vienā pārī un dejo sacensībās nesen. Kopā. Lūk. Ar 20. Numuru Liepavenieki, tie ir Kristēs Marģers Kātiņš, Kate Bobriševa no Darjedans Studio. Un aizmuguras fonā ar 16. Startu numuru Dmitrijs Kiseļovs, Nika Ģakona no kluba Mirada. Bet šobrīd mēs vērojam 27. Pāri, un tie ir Roberts Meikšāns, Alisa Volkova no kluba Lielupe. Roberts Meikšāns dejoja pārī ar Elzu Freibergu samērā nesen, savukārt Marks Morozovs ar Alisu Volkovu, var teikt, apmainījušies ar partneriem. Un pirmais gājiens ir nodejojis pirmo pusfinālu deju, tā bija samba. Samba tūdaļas sekos vēlreiz, un nu, mēs vērosim otro sešnieku. Otro nevis pēc kvalitātes, bet otro pēc secības. Ļoti interesanta grupa arī junior 2, jo daudzi labi pērnā gada junior 1 ir pārgājuši šajā kategorijā. Iekļuvuši pusfinālā vecākajā grupā, kur atrodas pavisam nesen.
Un viens no šādiem pāriem ir arī ekrāna redzamais pāris. Lūk, ar 24. Numuru dejo Rainis Duša, Dana Ļebeģeva no kluba Estētika. Viņi vēl pārdejo junioros viens. Lūk, viņi šeit priekšplānā. Bet pavisam priekšplānā šobrīd ir pāris ar numuru 21, un tie Kristians Galvāns, Debora Čerepanova no kluba Vecrīga. Ļoti lielā mērā uzlabojuši savu sniegumu pēdējā laikā. Un noteikti būs pretendenti ne tikai uz finālu, bet arī... Es domāju, ka viņiem šis būs labs čempionāts, un šeit ir favorīti pāris. 30. Starta numurs Jegors Prokins, Polina Karīmova no kluba Estētika. Arī pārgājuši ir šajā jaunākajā kategorijā, vecākajā kategorijā junioros 2 no junioriem 1. Jau novinējuši divus čempionātus, 10-day čempionātu un standard-day čempionātu. Nu un vērosim, kā viņam veiksies šodien Latviņamerikas dejās. Ar 18. Numuru Ivo Buliņš, Viktorija Smoļina no kluba Mirada. Arī iekļuvuši šajā pusfinālā, kur atgādīja dejo 12 pāri. Junior 1, junior 2, iedodiet kategorijā. 14-15 gadus vecs dejotāji šajā grupā. Samba nodejota. Mēs turpinām ar ča-ča-ča. Jā, protams, kā jau vakar vadītājs Ojārs Bārts teica, šis čempionāts arī lielā mērā nozīmē cīņu par nomināciju, Latvijas Sporta Federācijas nomināciju uz pasaules čempionātu. Vēl gan šis pasaules čempionāta datums, jā, junioriem, tas jau ir zināms. Un pirmais, otrais pāris tiks nominēts. Taču šobrīd Pasaules Sporta Federācijas kalendārā ļoti daudz čempionātu vēl zinām nav. Zināms no Latvijas Sporta Federācijas puses ir tas, ka tieši balstoties uz šī čempionāta rezultātiem, pāri tiks nominēti uz Pasaules un Eiropas čempionātiem pēc speciālas tabulas, kuri norisināsies līdz šī gada 16. jūlijam. Šī čempionāta, kas norisināsies vēlāk, proti sākot ar 17. jūliju un tālāk, tur jau tiks ņemts vērā reitings. Jā, čempionāts gan ir viens no reitinga posmiem. Un tā vērojam deju ča-ča-ča ar 22. numuru Magnus Drāznieks Evelīna Meijere no kluba Lesto. Liepājiem! Lieliski dejotājiem padodas dejot dzīvās muzikas pavadībā. Un, kā jau es teicu, Mirage Jazz Orchestra šovakar apskaņo valsts čempionātu. Otrais gājiens, un vēlreiz ča-ča-ča. Devītais Romāns Bogdānovs, Patricija Paula Vindele no kluba Vecrīga priekšplānā jums. Bet nedaudz tālāk jau redzētie Marka Horoskov, Elza Freiberg no Tacis Deju skolas. Skatītāji aktīvi atbalsta dejotājus. Tas ir patīkami, jo dejotājiem just, ka tas, ko viņi rāda uz laukumu, ir kādam vajadzīgs, patīkams un atbalstāms tas, palielina viņa enerģiju un arī kvalitāti.
Toreiz Roberts Mikšāns, Alice Volto no Lielupes. Priekšējā plānā ar 27. startu numuru. Bet turpat blakus ar 21. jau redzētie Kristiāns Kalvāns, Debora Šerpānova no Pēcenības. Un arī otrā dēja. Pusfinālā nodejot gribu atgādināt, ka tiesneši virza sešas labākos no šeit divos gainos redzamajiem pāriem uz valsts čempionāta finālu. Un tādi jau notiek cīņa par piedestālu, par uzvaru, par visām vietām finālā. Tas pats notiks jauniešiem, tas pats notiks arī pieaugušajiem, kur šogad pat nedaudz vairāk pāri nekā pagājušajā gadā piedalījās un piedalīsies un joprojām piedalās čempionātā. Bet tagad vērojam Deju rumba. Pašā priekšplānā divkārtējie šā gada, 2023. gada čempionātā. Čempioni, uzvarētāji, Jegors Brokins, Polina Karimova, kluba estētikas dejotāji. Ļoti panākumiem bagāts ir šis pāris, ir uzvarējuši gan bērnos, gan junioros. Prestižās un ļoti spēcīgās German Open sacensības Stuttgartē. Vairāk kārt citu pāri vidū viņi var lepoties ar tādu pieredzi, kā nav nevienam citam šīs kategorijas pāriem. Taču arī pārējie pāri nebūtu nesnauž uz lauriem un netaisās atdot Prokinam Karimovai visu tāpat vien. Jādējo ir viss labākais sniegums, un to šie pāri arī pieprot, jo ne pirmo reizi viņi dejo valsts čempionātos. Vēlreiz Magnus Strāsnieks, Evelīna Meire, Liepājas kluba Lesto. Otrais gājiens. Ivo Buliņš. Viktorija Smoļina no Miradas, priekšplānā ar 18. numuru. Labajā pusē šobrīd redzam meiteni zilajā kleitā. Tie ir Kristens Simpsons, Alisa Bērzuka no kluba Dancers ar 19. numuru. Bet ar 16. numuru jau iepriekš pieminētie Dmitrijs Kiseļovs, Nika Djakona no
arī radas. Ir grūti tiesnešiem, ir, protams, dažiem pāriem paredzams fināls vieglāk nekā citiem, taču ir arī pāri, vairāk pāri, kuri pretendē uz šo iekļūšanu finālā. Un neviens nezin, izņemot tiesnešu šobrīd, un katrs no viņiem dod savu konkrētu vērtējumu. Paso doble, nākamā dēļa. Vēlreiz Simpsons bērs upi ar 19. Numuru un viņa pasta doble pirmā gājiena ietvaros. Ilgi dejo, šie dejotāji kopā vienā pārī. Sākuši jau bērnu vecumā. Labs attīstības koeficients, ja tā var izteikties šim pārim tieši šajā 2022-2023. Gada sezonā. Lūk ar 29. Numuru dejo Romāns Bogdanovs, Patricija Paula Vindele no Vecrīgas. Jau iepazināmies ar šo pāri nedaudz agrāk. Tā no iepriekšējām dejām. Spalvas putri, kleitas brīnišķīgas krāžņas. Vecāki ir pacentušies. Un šīs krāžņas, protams, arī lielā mērā pievelk skatītājus. Neapšaubām, pats galvenais ir dejas kvalitāte un pāru harizma. Taču arī, protams, apģērbam ir ļoti, ļoti nozīmīga loma. Vēlreiz raksturdēja pasa doble otrā gājiena izpildījumā. Roberts Meikšāns, Alice Volkova no Lielupas. Jau minētie partneru apmainītāji. Meikšāns tagad ar Volkovu, kas bija kādreiz Moroskova partneri, un savukārt Moroskovs ar Meikšānu Elz Breibergu sacenšas viens pret otru. Viņiem tā ir arī principiāla cīņa, neapšaubāmi, arī šo iemeslu dēļ. Taču, protams, visiem pāriem ir principiāli pretinieki, principiālas cīņas vienam ar otru, un pats galvenais, protams, princips ir cīņa par čempionu tituliem un citu godāgoto vietu iegūšanu. Liekas, tikko sākās pusfināls junioriem divi, un jau pavisam tuvi ir šīs kārtas fināls. Proti pusfināla beigas pēdējā dēļa ir atlikusi, kur skatītāji divos gainās var vērot un vērtēt, arī dot savu vērtējumu šiem lieliskajiem pāriem. Bet tiesneši dos noslēdzošo galveno un izšķirošo vērtējumu. Džaivs pirmais gaiens. Straujākā deja. Dejotāji jau nedaudz ir noguruši, jo tik tiešām fiziski viņa dod ļoti daudz. Šī nav nekāda iesildīšanās. Šis jau ir tik tiešām jārāda viss, ko var. Lūk, Magnus Drāznieks Evelīna Meijera priekšplānā. Liepājas dejotāji no kluba Lesto. Skatītāju vidū, protams, ir deju speciālisti, arī ļoti, ļoti augsts klases deju speciālisti, kas ir ieradušies šeit Latvijas čempionātā. Iemeslam esot
ka viņa acīm redzot trenē, jo šobrīd deju trenēšana, deju apmācība ir ļoti internacionāla un labākajiem pāriem treneri ir visā pasaulē. Tāpat arī, kā redzam, piesneši ir ļoti plaši pārstāvēti šajā Latvijas Latviņa Amerikas deju čempionātā. Šiem dejotēm pusfināls ir noslēdzies. Viņiem atliek gaidīt vēl otru gājienu priekšnesumu un tad jau pie ekrāniem, jo burtiski minūte vai divas pēc nākamā džaiva. Pāriem būs zināms, kuriem ir paveicies labāk šodien un kuriem ne. Kuri ir iekļuvuši un kuri ne Latvijas čempionāta finālā. Novēlēsim viņiem veiksmes arī otrajam gājienam. Brokins Karimova. Lūk, viņi ļoti pārliecinoši. Sāk šo deju. Nemaz neredz nogurumu viņiem. Ķermeņa kustības ir ļoti atstrādātas. Un tādī pat laikā pilnas dzīvīguma. Un arī dejas raksturs tiek parādīts vislabākajā veidā. Turpat aizmugurē vēl viens estētiks pāris, 24. Numurdējošie Rainis Dūša, Dana Ļebeļeva. Abi šie pāri vēl pērni dejoja 12-13 gadus veco junioru vienas konkurence. Pirmā iespēja kādam no šiem pāriem tik nominētam būs pasaules čempionāta tādā vai citā programmā. Jo junioriem viens pasaules čempionāte nenotiek pasaules sportējas federācijā. Viss sākas ar šo vecumu junioru divi. Ričards Andrejs Bolšteins, Madara Klišāne. Lielupas dejotāja, lūk pašā priekšā šobrīd meitene sarkanajā kleitā. Nu tātad 16-18 gadus vecie dejotāji. Ļoti spēcīga grupa. Varbūt īpaši standardējās, tas bija ļoti, ļoti patīkams skatīties lielisko, fantastiski lielisko sniegumu valsts čempionāta finālā, bet arī Latviņa Amerikas dejās mūs sagaida ļoti, ļoti interesanti šīs grupas priekšnesumi. Pirmais un trešais pāris, šodienas pirmās un trešās vietas ieguvēji, tiks nominēti uz Eiropas čempionātu. Jauniešiem Latviņa Amerikas dejās. Es norisināsies Kišiņevā, Moldovas galvaspilsētā 15. aprīlī. Jo pēc speciālas tabulas uz Eiropas čempionātu dodas pirmās un trešās vietas ieguvēji. Tieši šajā grupā, jo šī grupa ir ārkārtīgi spēcīga, tādēļ, lai dot iespēju arī vairāk pāriem tik nominētiem uz šo čempionātu. Uz pasaules čempionātu, kas savukārt norisināsies rudenī Erevānā, brauks pirmais, otrais pēc reitinga. No, 56. pārstīgo, bet par viņu nedaudz vēlāk. 60. starta numurs ir priekšplānā. Un tie ir Karolis Baltaugsts, Estere Rūja. Dacis Deja skolas dejotāji. Pirmais gads jauniešos, labi panākumi bērni. Pagājušajā gadā valsts čempionātā junioriem divi, viņi kļuva par valsts vice čempioniem un kopā ar pirmās vietas ieguvēji devās pārstāvēt Latviju uz pasaules junioru čempionātu Bremene Vācijā. Lūk viņi, Baltaugsts Rūja
ar 60. numuru. Nu, un šobrīd jums priekšplānā Latvijas 2023. Gada čempioni jauniešiem standardējās un arī kombinācijā desmitējās. Kā viņiem veiksies šodien? 76. pāris Ernests Aksels Dimans, Marija Pašenko, Daces Teju skola. Pēdējais gads viņam jauniešos 2024. Gadā viņa jau dejos pieaugušo konkurence. Ļoti pārliecinošs sniegums, neapšaubāmi, jo viņu ambīcijas ir viennozīmīgi skaidras. Viņi vēlas kļūt par čempioniem arī trešo reizi šogad. Taču viņiem ir ļoti spēcīgi konkurenti, bet šobrīd mēs vērojam 54. Pārtie ir Armands Goldbergs, Anastāzija Černigova no kluba Vecrīga. Arī pāris, kas jau pērdējoja ļoti veiksmīgi junioros divi. Un jau šogad pirmajā gadā kāpa gan uz piedestāla, gan arī iekļuva finālā abos pārējos čempionātos. Trešā vieta vienā programmā, proti trešā vieta tātad desmitējās un ceturtā vieta standardējās Goldbergam Černigovai. Skaista samba. Skaista un spraiga cīņa. Starp pāriem šiem 16-18 gadus vecajiem jauniešiem. Un te vēl viens pāris, kas nebūtu netaisās atdot uzvaru tāpat vien. Tie ir Dimanta un Pašenko kluba biedri. Ar 68. Numuru startējušie Ričards Krīviņš, Marija Golubeva. Pirmais gads šim pārim ir jauniešos. Pērnā gada pasaules čempioni. Divās kategorijās junioriem divi. Jūs nepārklausījāties pasaules čempioni. Un šogad jauniešos, jauniešu kategorijā viņi ir ieguvuši divas sudrabas. Otrie kombinācijā, otrie arī standardējās. Abas reizes aiz kluba biedriem Dimanta Pašenko. Un kā būs šodien? Vērtējs ārs ar tiesneši, Latviņa Amerikas deju speciālisti. 55. Start numurs Arsenijs Žogins, Oļesja Pustoselova klubs estētika. Arī viņi kvalificējušies ir pusfinālā. Arī pāris, kas jau kļūst pazīstams startautisku palēnām. Un arī viņa ambīcijas neapšaubām ir augstas. Nu, ko romantiskā rumba vēl pagaidīs, jau vēl jādejo, ča-ča-ča ir otrajam gājienam. Atpazīstat, par viņiem jau runājām. Haralds Baltauksnes, Estera Rūja, arī Daces deju skola. Plaši pārstāvēt Daces deju skola ir gan šajā, gan arī pārējos čempionātos. Septiņdesmit piektais starta numurs Juris Zeiza Eva Grāvere no Ekstāns. Lūk, šis pāris šobrīd pašā vidū.
Nu jau, ja nemaldos gadus, divus, trīs dejo, ne, laikam tomēr divus gadus dejo kopā Zeize un Grāvere. Arī viņi ir labu vietu ieguvēji gan Latvijas čempionātos, gan arī starptautiskās sacensībās, gan šeit pat Latvijā, gan arī ārzemēs. 56. Numurs Arti Rau Āvik Kristiāna Kirilova no Dacas Deja skolas. Lūk, 56. Numurs meitenes zilā klētā pašā vidiņā. Kā jau pēc vārda un uzvārda saprotiet, puisi ir no Igaunijas. Latvijas sporta deju federācijas nolikums un noteikumi saka, ka uz pasaules un Eiropas čempionātiem var tikt nominēti pāri pēc čempionāta vai reitinga rezultātiem tikai gadījumā, ja pāris pārstāv Latviju vai Latvijas sporta federāciju vismaz 6 mēneši. Šī gadījumā, ja mēs runājam par tikko redzēto pāri Arti Rau Āvik Kristiāna Kirilova, viņi relatīvi nesen ir iestājušies Latvijas sporta federācijām un jebkurā gadījumā Ja jebkuras iegūtās vietas šajā čempionātā, viņi netiks šoreiz vēl nominēti no Latvijas federācijas uz pasaules vai Eiropas čempionātu. Bet tagad gan rumba. Edvards Kalmikovs, Anna Bērziņa no Vecrīgas. Priekšplānā ar 59. Starta numuru. Es atgādināšu, ka 20 pāru uzsāka sacensības 4. Finālā iepriekšējā seansā, iepriekšējā kārtā. Un tagad 12 labākie ir šeit. 66. Starta numurs. Tie ir Matas Gražulis un Patricija Gusta. Pārstāv klubu. Dzintars, arī samērā nesen šis pāris, ir iestājušies Latvijas sporta federācijā, proti domāts ir puisis, un tātad attiecīgi arī šis pāris tiek skaitīts kā jaunas pāris. Bet šeit priekšplānā vēlreiz Dimans Paščenko ar 76. Starta numuru. Latvijas šī gada čempionāte standardējās un kombinācijā jauniešiem. Bet īstās kaislības vēl tikai priekšā. Protams, lai līdz šim kaislībām tiktu, ir lieliski jānodojo pusfināls. Priekšplānā redzēt Arsēniju Šoginu ar Ļesju Pustaselovu no kluba Estētika. Nedaudz tālāk, labajā pusē 67. Numuru dejo Ņikita Bogdanova, Sanita Misiņa no Vivas. Un ar 75. Jūri Zeize, Eva Grāvere no Ekstānas. Ar šiem pāriem mēs jau iepazināmies nedaudz iepriekšējās pusfināla dejās.
Jā, un tikmēr, kamēr jaunieši šobrīd jau savam pusfinālam intensīvi gatavojas arī iepieaugušie grupas pāri. Ir 12 pāri, kas ir iekļuvuši šajā kārtā, un kuriem ambīcijas ir augstas un vēlme dejot finālā ir nepārvarāma. 57. Pāris Bogdan Bakuļev, Dārta Ķemlere no Smolkodeja studijas bija priekšplānā. Bet tagad jau rumba noslēdzas. Vēlreiz Bogdanovs misiņa no Vivas, Viver klubs Rezekne, Senio, šis pāris dejo kopā ilgstoši. Un, ja nemaldos pēdējo gadu, šis pāris ir redzams jauniešu konkurencē, var kļūdīties. Pieredze bagāts pāris un šeit bērnā gada juniori. Armāns Goldbergs ar savu partneri Anastasiju Černigovu. Bet 56. Numurs ar Tirola Avik Kristiānu Kirilovu jau minētie tāds deju skolas dejotāji arī kvalificējušies valsts čempionāta pusfinālam. Jā, ir interesanti tas, ka tiesnešu vērtējumu īsti neviens neredz izņemot datoru, kas apkopo šos nosūtītos rezultātus. Un arī finālā mēs neredzēsim vērtējumus to, kas ir kas šodien 2023. Gada čempionātā Latviņamiks dējās mēs uzzināsim tikai apbalvošanas ceremonijā, kas noslēgs. Šo 2023. Gada pēdējo Latvijas čempionātu. Juris Zeiza, Eva Grāvere no X-Dance ar 75. Startu numuru. Katrs no pāriem rāda maksimāli labāko sniegumu. Šeit vairs nav laika gaidīt kaut ko ir jāpierāda šobrīd un tagad. Katra kustība, katrs solis, katra darbība, ko mēs redzam šo pāri izpildījumā. Kalmikovs Bērziņa no Vecrīgas ar 59. Un ar 76. Dimants Paščenko. Skatītāji ir arī augšā balkonos. Balkoni ir, nu varētu pateikt, pārpildīti. Un gandrīz var teikt, ka visiem 5 nepietiek, bet atmosfēra ir tiešām ļoti lieliski, vēl to pateicoties tam, ka skatītāja tribīņas vienā un otrā zāles pusē ir relatīvi tuvu. Varbūt tas nav tik viegli dejotājiem, taču atmosfērai tas noteikti palīdz. Aplausi neizklīst, aplausi koncentrējas, dejotāji tos dzird, dejotāji redz emocijas. Un tagad nedaudz jāsā regulē, jāpiesprauž starta numurs. Parasti viens no partneriem. Paceļ tad roka, lai galvenais tiesnesis redz. Nu ko, klāt pēdējā deja. Artira Olavik, Kristiāna Kirilova no datas deja skolas ar 56. Numuru. Droši vien arī centīsies
pārliecināt tiesnešus par savu varējumu un iekļūt šī čempionāta finālā. Te jau vārds, par ko mēs runājām, titulētie Ričards Krīviņš, Marija Golubeva, arī Dacidei skolas dejotāji, divkārtējie pērnā gada pasaules čempioni junioriem. Un ar ļoti augstām ambīcijām arī šodien valsts Latviņa Amerikas deju čempionātā jauniešiem. Skatītāji vidū neapšaubām ir vecāki, vecvecāki. Un tie vislabākie skatītāji, vislabākie atbalstītāji visiem pāriem. Skolotāji, protams. Mokošas pusotras minūtes tagad jāgaida pirmā gājiena pāriem, kas jau pusfināli noslēguši. Viņiem jāsagaida vēl, kad notīvas džaivu otrais gājiens. Un tad jau pēc minūtes uz ekrāniem būs redzams. Kas ir kas. Nu, arī uz lielā ekrāna skatumus jūs redzat gājienas sarakstus un droši vien tāpat arī būs rezultāti. Nu, šī ir izšķirošā deja. Sacenšas ne tikai dejotāji, sacenšas ir īstenībā arī klubi, sacenšas skolotāji, arī konsultanti, sacenšas. Šeit ir īsta sacensība atmosfēra. Visos iespējamos līmeņos. Seši pāri uz laukumu. Tas ir pietiekami šajā samērā nelielajā zālē. Nevienmēr dejotāji šo priekšrocību izmanto, jo, protams, viņam gribas dejot tuvāk skatītājiem iegūt kaut kādu nelielu atgrieznisko saiti, vai pareizāk sakot lielu atgrieznisko saiti. Un reizēm gadās tā, kā ieinteresētās puses ir kaut kur vienā vietā, un pusi zāles ir brīva. Taču to pāriegūsta pieredzi. Uz Eijas grāve, 75. Nu jau aizmuguras fonā. Priekšplānā šobrīd atkal Žoginas būs to Seilova no estētikas. Ļoti interesanti, ļoti interesē arī man. Kāds būs fināls sešnieks? Faktiski visās grupās. Kā jau teicu, ja daži pāri ļoti skaidri, ja vi redzam, ka viņi šajā finālā iekļūs, pateicoties savai meistarībai, ir arī tādi, par kuriem mēs nezinām. Uzzināsim vēlāk. Bet tagad pieaugušie jau gatavi savam valsts čempionātā pusfinālam. Mums tērvetē ūdens ir tik labs, ka mēs no tā ražojam visu, arī savu alu. Un ja mūsu ūdens ir labs alum, tas noteikti būs labs arī tev. Tas tā, lai arī no rīta var paņemt vienu tērvetes. Dzeramais ūdens tērvete. No pašu zemes nācis un veldzējis slāpes jau kopš seniem laikiem. Alus darītā. Merild. Īsta dāņu kvalitāte. Tu izskaties pēc muskuļu mašīnā krāsojas. Komplimenti ir dažādi. Galvenais, lai no sirds. Dalies ar labo kārums. Kārums.
Šobrīd viens no čempionāta rīkotājiem Aigars Svars pasniedz Ņinai Salgalei mūsu deju garustmātei sarkanas rozes. To gan tas varētu nozīmēt. Un lūk, uz laukumu dodas pirmais sešinieks pieaugušajiem. Gluži tāpat kā citās grupās arī šeit. Gan jauni pāri, kas radušies, gan esošie čempioni, gan bijušie jauniši. Ļoti interesanti. 90. Numurs valsts čempioni, Vicens Toremādes Andes Megija Dana Morīte no Miradas. Vairāk kārtīja Latvijas čempionāti un arī pasaules un Eiropas čempionāti augstu vietu ieguvēji. Pasaulē ļoti pazīstams pāris startautiski un startē ar lieliskiem panākumiem. Bet šobrīd mēs redzam samērā jaunu pāri, kas samērā nesen dejo kopā Ņikita Toms, Milana Knirko no kluba Zintars. Kā viens tā otrs dejotājs ir veiksmīgi startējuši ar citiem deju partneriem. Bet šobrīd šis duets attīstās. Arī ceļš sev parādīt deju pasaulē ne tikai Latvijā, bet arī starptautiski. Ar labiem panākumiem dejoja Ņikita Toms. Ar iepriekšējo partneri piedodiet Latvijas čempionātā pēd. Iepriekšējā partnere Laura Stūraine nolēma beigt savu karjeru. Nu, tagad Ņikita knopā kopā ar Milanu. Vēlreiz samba. Germo Karlu Zomer, Marija Elizabete Kravčuka no Dancers. Jums priekšplānā. Otro gadu šis pāris dejo pieaugušo konkurenci. Tā sauktiem desmit dejotāji proti, viņi dejo arī standardēja programmu. Jāpiebilst, ka pieaugušajos daudz pāri dejo tikai vienu. Vainu standartu vai Latviņa Amerikas deju programmu, taču ir arī tādi, kas izvēlas turpināt abas programmas, kas neapšaubām ir grūti, laikietilpīgi. Šobrīd mēs vērojam ar 77. Numuru Artjoms Praziņš Polina Sofīna no kluba Zintars. Arī samērā jauns pāris. Iepļuvuši mūsu čempionātā pusfinālā. Artjoms Praziņš ļoti sen dejoja un tad kādu laiku bija dejošana pamets. Nu, kā redzams, ir notikusi atgriešanās. Bet ar 79. Denis Ivaščenkovs, Anastasijas Gidan no Small Code Studijas. Nu, pieaugušie ir pieaugušie. Viņi prot no skatītājiem izdabūt aplausus, viņi prot koķetēt, viņi prot veidot šo saikni. Un nu jau čačačā un atkal priekšplānā ir valsts čempioni, tikko redzētie Vicens Toremādes Andes Megija Dana Morīte.
Bet ar 87. Martinas Pranskus, Anastasija Ļečebrina, vēl viens mīrats pāris, lūk viņu priekšplānā šobrīd. Kā jau pēc uzvārdu un vārdu saprotam, puisis lietuvietis. Nesmu pārliecināts, vai viņš pat dzīvo pastāvīgi Latvijā. Varbūt, varbūt arī ne. Taču katrā ziņā šiem starptautiskajiem pāriem, kuriem ir, tā teikt, divas mājas, nu, viņiem nav tik viegli. Kā tiem, kuriem ir, kas uztais vakariņas un brokas. Vicens Torimādes Sans, spānis, kas dejo Latvijas Megīdan Morīt, nu jau labu laiku ir rīdzinieks, deklarējies mūsu galvaspilsētā un dzīvo Latvijā, pārstāv Latvijas klubu un Latvijas valsts. Nu, kaut kā neveicās ar numuru pārim, kur mēs redzam šobrīd, un tie ir jaunis septais pāris Everts Gulbis, Paula Kukute, kuri pārstāv Smolkot Dejas studiju. Everts Gulbis, laikam taču 7 gadus nebija dejojis. Savā laikā ļoti labiem rezultātiem startēja jauniešu konkurencē, pēc tam, ja nemaldos, devās studēt uz ārvalstīm. Paula Kukute, viņa tagadējā partnere, ir bijusi Latvijas čempione pieaugšiem Latviņamerikas dejās. Noteikti ar viņiem vēl tiksimies. Un šeit mēs redzam pāri, kurš pirmo gadu dejo pieaugušajos. Un ar 82. Numuru Hardī Vahtra, Karīna Kārkliņa, klubs Zintars. 10 deju pāris, kas ar lieliskām sekmēm startēja standardeju čempionātā un tāpat arī 10 deju čempionātā. Un neapšaubāmi arī viņi ir ar lielām ambīcijām, apveltīgs pāris. Tāpat arī Latviņamerikas deju programā. Kas būs? Lems tiesneši. Kenirko un Tomas priekšplānā šobrīd aizņem kameras skatu. Ļoti tāds harizmātisks pāris, es varētu teikt. Un arī meitene ir kļuvusi daudz, daudz drošāka un pieaugušāka. Prieks par visiem pāriem, kas attīstās. Un mēģina nest arī Latvijas vārdu pasaulē. Lūk mūsu bestvideju čempionu pāris. Tie ir Romans Dobretsovs un Violeta Levčenko, 89. Numurs, Smolko Deju studija. Tāpat kā junioriem un jauniešiem, teiks secība ir tāda pati, rumba. Vārds, pa ko mēs runājam jau iepriekš, Germo, Karla Sommer, Marija Elizabete Kravčuka, Dancers. Katram no šiem dejotājiem bija savs partners vai partneri, tad, ka otrās pusītes nolēm deju karjeru beigt. Šie jaunieši sastājas pārī un dejo ar atzīstamiem panākumiem ne tikai Latvijas čempionātos vienu. Jā, ir mums lietuvieši, ir mums igauņi, kas dejo Latvijas čempionātā. Tāda ir sporta deju specifika. Ir arī mums daudzi latvieši, kas dejo un pārstāv citas valstis, gan Eiropā, gan arī ārpustās. Un lūk pāris, 83. Starta numurs, Leonards Mekevičs, Anastasija Onufrieva no kluba Zintars. G.
gan Petkeviča, gan Onufrieva sev labi parādījuši ar iepriekšējiem partneriem vai partneriem. Petkeviča ir nedaudz vecāks, Onufrieva vēl ir jauniešu vecumā, bet pārpiedarību grupai nosaka pēc vecākā pārī. Šobrīd mums atkal rumba. Otrais gājiens. Denis Ivaščenkovs, Anastasijas Kidans Smolko, Deju studijas dejotāji. Ar pandēmiju sakarā mazliet var nokļūdīties, taču man arī šķiet, ka šis pāris pārāk ilgi kopā nedejo. Varbūt es kļūdos. Taču, protams, sākoties lielajiem notikumiem, proti Covid laikam, laiks tā kā apstājās. Un lūk, Romans Dobrecovs, Violeta Levčenko. Romāns ir no Rēzeknes, un viņa partneri iepriekš dejoja ar dažādiem Latvijas puišiem. Nostājoties ar Romānu, ļoti strauji šis pāris sāka celt savu dejas kvalitāti, un šobrīd jau rāda sevi ļoti atzīstam gan standārtu, gan Latviņa Amerikas deju programmās. Attiecīgi arī 10 dejās, protams, labi un lieliski rezultāti. Tad, kad pāri ieņem šādas un dažādas pozīcijas, ir skaidrs, ka sekos paso doble. Martinis Pranskus, Anastasija Ļečebrina, Miradas dejotāji. Un turpat blakus Arķoms Spradziņš ar Poļinu Sofinu no Zintara. Everts Gulbis, Paula Kukuta no Smolko deju studijas, Vulkar 18. Starta numuru. Kā es teicu, pavisam nesen šie dejotāji šķiet februāra beigās. Pirmās sacensības bija Austrijā Pilsendorfā, kur viņi 57 pār konkurence ieguva ļoti augsto 14. Vietu. Tas ir lielisks rezultāts pārim, kurš tikko atsācis savu sportisko karjeru. Kā jau minēja Gulbina, pēc 7 gadu pārtraukuma Paulai Kukutei varbūt pēc gada pusotra vai diviem. Bet šobrīd priekšplānā pāris ar 84. Numuru tie ir Maksims Gorelovs, Marija Anse Reča no Richter Day Schools. Otrais gājiens, bet tikam jau ir zināmi arī finālisti gan junioriem, gan jauniešiem. Un beidzoties šim pusfinālam, pavisam drīz mēs vērosim pašu labāko dejotāju sniegumu un viņu cīņu par
piedestālu, protams, arī par uzvaru. Lūk, Tomas Knirko. Priekšplānā jau minētie dzintaru dejotāji. Septiņdesmit astotais pāris Daniels Buinickis darīja Dmitrieva no Rezeknes kluba Viva. Čempioni. Vicens Tormade Sans, Megija Dana Morite Mirada. Jā, dejotājs maida. Tas pieder pie lietas. Lai kā tu jūs tos smaidi, rada pozitīvas emocijas, rada pārliecību, lai arī ko tu tanī brīdī sajust. Nu jau var teikt pieredzējušie Dobrecovs Ļevčenko. Dzīves biedri jau precējušies. Viņas saista ne tikai skaistais sports, bet arī daudz citas lietas. Veiksmi novērēsim viņiem, protams, visiem pāriem, kas pelnījuši dejotāju čempionāta finālā. Vaktura Kārkliņa 82. Numuru. Pērnā gada pasaules čempionāta jauniešiem standardējās pusfinālā. Šeit Stradziņš ar 7. Numuru un savu partneri Sofija Zintar Dojas. Ļoti drosmīga frizūra, lietuša, spilgta, imidža, nesātāja, Poļina, Sofīna. Skatītāji ir uzkurināti. Un tam ir samas iemesls, jo dejotāja kvalitāte priecē un rada vēlmi atbalstīt. Kā veiksies vairāk kārtējiem Latvijas čempioniem? Tormade Hans un Morītei. Skatās, ka labi veiksies. Ļoti pārliecinoši dejo. Spēcīgs pārliecinoši sniegums mūsu čempioniem. Precīzi spiruets Megijai. Labs balans. Negi ir vairāk kārtēji pasaules čempione ar savu iepriekšējo partneri Denis Gudovski, kad pāris izšķīrās. Negi atrada šo spāņu puisi, kurš jau daļai kļūst par latvieti, arī runā latviski.
pusfināla ēra ir teju beigusies. Vēl šovakar trīs lieliski intriģējoši fināli. Juniori jau zemajā startā gatavi doties uz laukuma. Seši pāri, kas tam koeficējušies, ieņemt labākās vietas savam startam. Tam ir zinām nozīme. Un lūk, jūs redzat šos finālistus. Tie, protams, visi ir Latvijas dejotāji, jo šis ir Latvijas slēgtais čempionāts. Šeit nedrīkst piedalīties citu valstu pārstāvi. Un jā, šķiet, ka... Lielu pārsteigumu nav. Katram vienmēr būs savs viedoklis. Mans viedoklis ir, ka šis ir objektīvi, ko mēs šobrīd redzam. Dancers, vecerīgas, dacas dejskolas, estētikas un lielupes. Šādi dejklubi tiek pārstāvēti, tad šie seši pāri no pieciem klubiem. Un ar 19. Numuru mēs redzam pāri, pa ko mēs jau runājam iepriekš, tie Kristens Simpsons un Alisa Bērzupe, danceras dejotāji. Pelnīts fināls. Lūk, pāris, ko mēs mazāk iepazinām pusfinālā. Ar 26. Numuru dejojušie Ričards Andrejs, Bolšteins, Madara Klišāne no kluba Lielupe. Izteikts latīnisks pāris. Arī dejošajā finālā. Arī viņi mēģina savu sniegumu rādīt startautiskai arēnai. Visam nesen arī viesojās sacensībās Austrijā. Bet sacensība pasaulē ir daudz. Un ar 21. Starta numuru ļoti pelnīti finālā iekļūši Kristians Kalvāns, Debora Čerepāno no Vecerīgas. Prokinam kaut kas ar numuru. Krustiņš uz aizmuguri. Numurs nokritis. Tagadās. Šajā gadījumā, protams, vienmēr visi pagaida, kamēr tehniski tiek viss nokārtots. Tas pats notiek iegadījumā izbirst pērls uz deju grīdas, jo dejot par tām vienkārši ir bīstam. Jā, šobrīd skatītāji vienkārši aizpildu šo mazo pauzīti. Dejotēm ir iespēja atpūsties. Un lūk, priekšplānā Roberts Meikšāns, Alisa Volkova ar 27. Numuru. Reizēm šīs partneru maiņas tiešām rada dejas kvalitātes, var teikt tādu, ka uzlabošanos, bet varbūt nevis objektīvi, bet tīri tādu emocionālu faktoru ietekmē, ka šie pāri vēlas pierādīt bijušajai otrai pusītei savu varējumu. Nu, tā notiek attīstība pa spirāli. Nu, šķiet, ka varētu būt arī salabots Prokina numurs. Krustiņš atkal priekšā. Čā. Jā, tas ir Jegors Prokins. Un tā ir Polina Karimova. Estētikas dejotāja ar startu numuru 30. Nu šķiet, finālā dod ārā maksimumu. Atdzīvojušies. Ar to es negribu teikt, ka viņi bija aizmiguši. Taču, protams, fināls ir tā kārta, kur ir jādod viss. Kur tad, ja ne šeit? Tiesneši šoreiz vairāk ir stiprā dzimuma, ja tā var izteikties 21. Gadsimtā. Nav noteikts konkrēts.
gaidas, cik jābūt gam. Taču viens gan jāatzīst, ka visi ir lieliski speciālisti. 23. Numurs Marka Morosko, Velza Freiberga no Dats Day Schools arī pelnīti kvalificējušies finālā. Iesniešu uzdomas nav vieglas, jo brīžam starp pāriem ir tik minimāla kvalitātes atšķirība, ka izvēlēties labāko nebūtu nav viegli. Tieši tādēļ tiesneši daudz ar dažādām specifikām, taču visi Latviņa Amerikas Deja speciālisti startautiski pazīstamas personas, kas tiesā arī pasaules un Eiropas čempionāts. Nu, lūk, juniori divi. Nebūtu neizmanto visu Dejas laukumu. Labie puse tiek izmantota. Kaut kur zemapziņā vienmēr stāv, ka jāiet tuvāk tiesnešiem, lai redz. Nu, īsti pareizi tas, protams, nav, jo brīžiem šī čupošanās maisa viens otram neļauj parādīt labāko sniegumu. Taču visu to pāri apgūs ar gadiem. Arī šo pieredzi izvēlēties vietu uz laukumu. Un kā dzirdam balta, laiva slīd. Raimonda Paula dziesma ar rumbas interpretācijā. Priekšplānā Simpsons Bērzuka no kluba dancers. Kristians Galvāns, Debora Čerepānava no Vecrīgas, 21. numuru. Jauno bērnu vecuma Kristians Galvāns ir rādījis labu sniegumu, gandrīz vienmēr finālists. Lūk, veiksmīga kombinācija ar jauno, nosacītu jauno partneri Deboru Čerepānavu pārstāvot Vecrīgu. Seši pāri finālā iekļuvuši arī jauniešiem, tāpat seši dueti finālā dejos pieaugušiem. Tradicionālais skaits. Galvāns Šerepānova. Sava daļa enerģijas ir noteikti patērēta. Sviedri parādās. Meitenes make-ups uz zēna baltajiem krekliem rada brūnu straipas, taču šeit tas nevien neuztrauc. Tas ir darba specifika. Tas pieder pie Latviņa Amerikas deju gara. Vēlreiz Prokins Karīmova, estētikas pāris. Brīžiem šķiet, ka zāle pa mazu, taču noturās laukumā. Autā neviens neiziet. Un šeit vēlreiz jau pieminētie Bolšteins Klišāne. Divi pāri. Pārstāvēt no kluba Lielupe šajā valsts čempionātā finālā. Skatītāji atbalsta, jo šī aplausa nozīmē arī
zinām laiku, ko dejotāji starp dejām spēja elpot. Kalis Bērzupe. Nu, atlicis pavisam nedaudz. Kā teikt, sunim ir pārkāpts, vēl tikai aste jāpārkāpt, bet šī aste ir gara, tā varētu teikt. Viss ātrākā dēja, viss enerģiskākā, viss rotaļīgākā. Taču šis rotaļīgums ir jāpanāk, jāpierāda. Un tam jābūt ir izturībai, staminai, pārliecībai. Vērojam un baudam. Fināls noslēdzies. Nepaskatījos Pasaules sporta federācijas kalendārā. Junioriem divi ir zināms 10 deju čempionāts, pasaules 10 deju čempionāts, taču Latviju Amerikas deju čempionāts, manuprāt, vēl nav publicēts. Taču šobrīd, kas nav būtiskākais, būtiskākais ir kādas vietas šie pāri, iegūs, un to mēs uzzināsim apbalvošanas ceremonijā pēc 10 dejām. Piecām, ko izpildīs jaunieši, piecām pieaugušo izpildījumā. Bet jaunieši, kas iekļuvuši, lūk viņu. 4 no Daces deju skolas, viens pāris no Eksdānas, viens no Vecerīgas. Tāda ir aina. Neapšaubām Dacas deju skolā vēl notiek iekšējā cīņa. Kas ir kas? Šobrīd jūsu ekrānos Armands Goldbergs, Anastasija Černigova no Vecerīgas. Arī šis pāris bija vēl samērā nesen Dacas deju skolas dejotāji. Šobrīd pārstāv klubu Vecerīga. Lūk viņa ar 54. Startu numuru. Jau minēja, ka startē ar lieliskām sekmēm. Gan standarta dejās, gan arī 10 deju programmā un arī Latviju Amerikas deju programmā. Lūk, viņi ir finālā. 76. Numuru. Jau pieminētie Ernests Aksels Dimants Marija Pašinko no Dacas deju skolas. Divkārtējie jau šā gada čempioni. Un kā viņam veiksies šajā finālā? Lūk, Karolis Baltauks un Sestera Rūja, arī Dacas deju skola. 60. Starta numurs un šobrīd priekšplānā. Nu, liels svarīgi Dacas deju skolai šovakar, bet ne jau tikai viņiem. Tāpatās arī citu klubu pārstāvi ir startējuši ar lieliskām sekmēm. Un tādēļ mēs šobrīd vērojam katra individuāla pāra vērtējumu. 68. Ir Ričards Krīviņš, Marija Golubeva, Dacas deju skolas. Jā, ne tikai tiesneši rindās lieliski deju speciālisti, tāpat ieradušies no dažādām zemēm Latviju Amerikas deju treneri, lai vērtētu ar savu vērtējumu un vienkārši vērotu Latvijas čempionātā notiekošo. Nu, čā, čā, čā. Ko rādīs
finālisti Arti Raul Avik, Kristiāna Kirilova no Dacas Deiskolas ir iekļuvusi šajā finālā. Kā jau minēju, jebkura rezultāta gadījumā šis pāris šoreiz netiks nominēti Eiropas čempionātā, kas norisinās šā gada aprīļa vidū Kišiņevā, jo tikai aprīļa beigās šim pārim apritēs pilni 6 mēneši. Taču tas neizslēdz viņu eventuālo piedalīšanos pasaules čempionātā, kas notiks kaut kad vēlāk. Tam, kad būs droši vien nepieciešams arī iegūt labas rezultātas Latvijas pavasara un Latvijas rudens reitingā. Juris Zeiza, Eva Grāver no Eksdānas ar 75. Numuru ir iekļuvuši valsts čempionāta finālā. Lieliski, lieliski, lieliski. Jaunieši paši ļoti labi apzinās, cik spēcīgs šis fināls ir. Nu, faktiski jau tāpat ir arī junioriem divi. Un arī pieaugušajos ir liela intriga. Un tas neļauj viņiem atslābināties nevienu vienīgu mirkli. Viņi nezina, kā tiesneši viņus vērtē, kāda kopējā ainava. Viņam jārāda pilnīgi viss labākais katrā iespējamā dejā. Maza pauze. Smaga elpa. Taču nekur likties. Jādejo tālāk. Un jāparāda gan izturība, gan meistarība. Zeiza Grāvera 75. Un Dimans Pašķenko 76. Numuru. Samara līdzīgi tērpti. Labāk to neteikt. Man tiks pārmest. Bet tagad atkal priekšplānā ar 60. Numuru Baltaugstas Rūja no Dacas Deiskolas. Un pāri mies. Bet mūzika un noskaņa turpinās. Šādēļ nodejota, vēl divas priekšā. Ļoti interesanti. Temperamentīgā pasa doble. Kā ceturtā dēja
jau lielā mērā parāda arī kuram pārim, tā teikt, ir pietiekama fiziskā sagatavotība un kuram pieklibo. Varbūt televizora ekrānos tas tik labi redzams nav, taču dzīvajā, tā teikt, tas ir redzams, ir labi. Un to, protams, redz arī tiesneši, kas samērā nelielā attālumā vēro. Protams, pazūdot arī fiziskai sagatavotībai, pazūd arī tehniskā gatavība, un tādējādi jau iesnešiem kļūst, ja varētu tā teikt, nedaudz vieglāk. Nu, un tādēļ arī skatītāji mēģina nedaudz piepalīdzēt, nedaudz ļaut šiem pāriem atvilkt elpu, tie aplausi, ja viņi tā ilgstošāk skan, tad jau arī ļauj sacensību vadītājs mazliet atvilkt šo elpu un šiem aplausiem skanēt. Jo nogurums ir liels, neapšaubām. Vienīgi tas, ka apziņa, ka nu, daudz vairs nav. Tas var palīdzēt, tas var arī nogremdēt. Kas būs kas? Šodienas valsts čempionātā 16-18 gadus vecajiem jauniešiem. To mēs redzēsim apbalvošanas ceremonijā, kur tiks apbalvotas ne tikai šīs trīs grupas, ko šovakar redzam cienījumie skatītāji, bet arī U21 grupa, kur dejoja iepriekšējās seansos. Bet tagad Džaivs, vērojiet un izdariet savus secinājumus un savu vērtējumu. Pēc tam salīdziniet ar tiesnešu vērtējumu. Un varbūt jūs jau esat kvalificējušies. Kā labi tiesneši vai vismaz kā speciālisti. Tā, rudenīgs lietus. Ārā gan ir cīruļputenis, bet rudenīgs lietus, kā Džaivs, ir izskanējis un noslēdzies ir fināls. Jaunieši. Jāsatī ir grīda, ņem šaubām. No tērpiem krītoši akmeņi un spalvas varbūt bīstamas vai vienkārši, nu, nekādā gadījumā nepalīdz dejotājiem parādīt labāko sniegumu, jo vienkārši grīda ļoti slidena kļūst. Tādēļ ir svarīgi šo saķeri, ja tā varētu teikt, starp grīdu un dejotāju kurpju pazolēm atjaunot iespēju robežās. Nu, lūk. Mēs redzam arī skatītājus, kur atpūšas un bauda sporta deju gaisotni. Bijušie dejotāji, bijušo dejo zvaigzni varoņi, kā redzam, ir šeit arī producenti. Nu, pārējie ir treneri, vecāki, vecvecāki. Citu kategoriju un vecuma grupa dejotāji. Vienvārds sakot, deju cilvēki, kas sapulcējušies uz galveno notikumu sporta deju dzīvē Latvijā šovakar. T
Trīs pāri no Smolko dejskolas, divi no Dzintara un viens no Miradas ir iekļuvuši valsts čempionāta finālā pieaugušajiem. Formula nedaudz savādāka pieaugušajiem. Sākumā tiek dejot pirmā solo deja, tad katram pārim iznākot uz laukuma viens pāris. Nodejo savu sambu, tad nāk nākamais. Un bez tam visi šie pāri nodejo vēl vienu minūti kopā. Lūk, pirmais pāris tie ir Denis Ivaščenkovs un Anastasijas Kidan no Smolko deja studijas. Tiesnešiem ir iespēja uzmanīgāk pavērot, nesalīdzinot ar pārējiem pāriem tieši konkrētā pāra tehnisko izpildījumu un dažādas citus vērtējumus, ko pēc tam lieti nodar vērtējot jau grupu dejojumu. Šobrīd tiesneši vairāk, kā saka, izdara sev piezīmes nākotnē, jo pats tiesāšanas process notiek, jā, notiek arī šobrīd tiesneši galvās, bet finalizēts tas tiek tieši dejojot pāriem visiem kopā. Šodien vērojam tāda Denis Ivaščenkovs, Anastasijas Kidan, Smolko deja studija. Jāšķiet, ka šobrīd pāri nāk uz laukumu numerācijas secībā, un tie ir jaunais mūsu pāris, ja tā var teikt. Everts Gulbis, Paula Kukute, kādreizie Latvijas čempione, pāri ar Maksimu Kravčenko, Maksims beidz dejot. Paula diezgan ilgstoši bija partneri meklējumos. Ļoti grūti bija iedomāties, ka tieši šo puisi viņi atradīs, jo šķita, ka Everts Gulbis ir deju pasaulē zudis. Protams, ne visi kļūst, ne visi paliek deju pasaulē, beidzoties skolām, sākoties augstskolām. Kā jau minēja arī Everts, izceļoja no valsts, mācījās, acīm redzot atgriezās, un acīm redzot uzskatīja par nepieciešamu atgriezties deju pasaulē. Un tā mums ir vēl viens lielisks pieaugušo grupas pāris, kas, kā redzat, ir pelnīti iekļuvuši valsts čempionāta finālā. Un redzēsim, kā viņam beidzis. Nu, tagad jaunāk ir Leonardam Petkevičam, Anastasijai un Ufrijevai, acīm redzot. Jā. Latvijas sporta federācija no jau otro gadu pēc kārtas ir izveidojis tādu tā kā pilotu projektu, kad pāri šo vienu deju proti sambu šajā konkrētajā čempionātā dejo tās augstās pamatfigūras. Jā, es saprotu, cienījumi skatītāji, ka jums varbūt tās nebūtu neizskatās pēc pamatfigūrām, bet, kā redzam, bieži vien dejojot, ir sevišķi atvērto grupu, tātad augsts klases dejotājiem savas atvērtās kompozīcijas. Šie pamati tā nedaudz tā kā piemirstās. Un tad no tiesnešiem ir, kā saka, iespēja izvērtēt. Jā, šīs ir samba pamata figūras. Otro solo deju, ko dejotāji dejos, tā jau būs viņa brīvā kompozīcija. Ko viņi dejo, tā teikt, ikdienā.
Ņikita Toms, Milana Knirko no Dzintars. Sako, kā nākamajā. Skatītāji jau uzgavilē. Draugu daudz. Lūk, kā var interpretēt basically jeb pamata figūras. Šeit ir arī kontrola tiesnesis Egils Smagais, mūsu figūru guru, ja tā var teikt, kurš ļoti labi pārzina, kas ir pieļaujams un kas nav pieļaujams pamata figūru izpildījumā. Protams, pāri cenšas šīs pamata figūras padarīt pēc iespējas interesantākas un ir jau arī reizes, ka tiek pārkāpt noteikumi. Drastiskas sekas tam nesako, jo, kā jau es teicu, tas ir vairāk šovs un vairāk palīdzība tiesnešiem, lai viņi varētu apskatīt katru pāri atsevišķi un novērtēt pāra pamata zināšanas. Nu, kā nākamajā un priekšpēdējā nāks uz laukumā Romāns Dobrecovs, Violeta Levčenko no Smolkodeja studijas, Latvijas 10D čempioni. Jā. Ir pat interesanti pārmaiņas pēc vērot, kā pāri tiek, vai gluži otrādi netiek galā ar vienkāršajām lietām. Nu, tiek Romāns un Violeta galā, manuprāt, tiek labi galā, bet tas ir manuprāt. Visu vērtē tiesneši. Un arī nekatrs tiesnes atsevišķi, bet tiesnešu kopums un viņu vairāk. Nu, vēl viens pārstāks uz laukumu, tie ir nevien citi kā Latvijas vairāk kārtie čempioni. Vicens Toremades, Sans, Megija, Dana Morīte no Mirades tūdaļ pat nāks uz laukumā, lai nodījot savu versiju, savu interpretāciju par sambas pamatu. Jā, tās ir pamata figūras, papildināts ar tādām ķermeņu daļu kustībām un padarot tās daudz interesantāks nekā, teiksim, figūru katalogos. Un tad pat laikā tas ir, kā jau es teicu, ļoti liels šovs skatītājiem, citiem dejotājiem, un palīgs tiesnešiem, bet tās ir pamata figūras. Var jau būt, ka Egils Smagais kādam no šiem pāriem pateiks kādu skarbāku vārdu pēc šīs dejas. Taču zinot šī kontrola tiesneša demokrātisko dzīves uzskats, droši vien, ka skarbu vārdu daudz nebūs. Nu ko, tagad pēc tādā nerakstīt protokolu, tā kā jāpiet kādai minūtei apmēram
vadītājiem nedaudz jāparunā, jo pēdējiem pāriem nedaudz jāatpūšas, lai būtu daudz maz tāda līdzīga situācija, ka visi ir vienādi noguruši vai visi vienādi atpūtušies. Un tādēļ pat visi šie seši pāri nāks uz laukumu vēlreiz. Un vēlreiz dejo sambo, un tikai tad tiesneši vērtēs. Es esmu dzirdējis cilvēkus sakām, ka bezalkoholiskais alus nav īsts alus. Ok, tad jau mēs te 20 tonus ar graudu putru vārām, lai jūs arī brokastīs varētu paņemt vienu tērvetes. Bezalkoholiskais alus tērvete. Darināts no pašu zemes miežiem un skaidra prāta jau kopš seniem laikiem. Alus darītava tērvete. Tu izskaties pēc muskuļu mašīnā krāsojas. Komplimenti ir dažādi. Galvenais, lai no sirds. Dalies ar... Merild. Īsta dāņu kvalitāte. Nu, lūk, dejotāji ir nedaudz atpūtušies. Ir pasniegti daži ziedi. Rīkotājiem, atbalstītājiem, viņi daudz arī skatītāji rindā šovakar. Un vispār atkal uz laukumu. Kā jau minēju, Tagad. Tā pa īstam viss sāks. Bet tikai vienu minūtu 60 sekundes dejo. Šobrīd dejo tā jo, zināmā mērā, tiesneši jau ir iepazinušies. Vicens Toramade, Megija Dana Morīte. Un ar 88. Ņigīti Tomas Milana Knirko no kluba Dzintars. Romans Dobrecovs, Violeta Ļepčenko ar 89. Šādas emocijas pēc minūtes kopējās sambas. Un tiesneša vērtējums ir gatavs. Maisam gals ir vaļā. Pirmais vērtējums nodots. Sekretariāta datoros tas jau ir redzams, taču tas ir tikai redzams tur. Mēs vispārējie varam gaidīt un vērot. Čačačā tiek dejot tradicionālu grupā. Vēl viena deja
tiks dejot tātad solo formātā un grupā. Taču tā nav čā-čā-čā, kā redzat, uzreiz visi pāri, kas kvalificējušies. Šobrīd ir uz laukumu. Un 79. Dejo Denis Ivaičenkovs un Anastasija Skidan, kuri pārstāv smulko deju studiju. Savukārt Leonards Petkevičs, Anastasija un Ukrieva, arī kluba dzintars dejotāji. Un 80. Numurs tie ir Reveres Glūbas Paula Kukute, smulko teju studiju. Kas būs kas šovakar? Nav vēl informācijas par Pasaules Eiropas čempionātiem, Pasaules Eiropas kausiem, pieaugšiem Latviņamerikas dejās, Pasaules Sporta Federācijas kalendārs klusē. Kā jau minēju, uz tiem čempionātiem un kausiem, kas norisināsies gadu otrajā pusē vai pareizāk sakot pēc 16. Jūlija brauks jau pāri attiecīgajās vietās pēc valsts reitinga tabulas. Un, kā jau minēju, čempionāts ir arī viens no reitingiem. Everts Gulbis, Paula Kukute. Un, ja nemaldos, tās ir viņa otrās sacensības kopā vispār. Varu kļūdīties. Labs jaunais sākums šiem pāriem. Un tāpat kā visiem pāriem pāriem, novēlēsim viņiem veiksmi. Romans Dobrecovs, Violeta Levčenko, valsts desmit deju čempioni. Svolko deju studijas dejotāji. Lielis Krumba. Daudz emociju šajā dejā. Daudz ķermeņu kustības, daudz aizpildījuma. Un nebūtu nav taisnība. Tiem, kas domā, ka šī ideja ir tā kā lēnāka, jā, mūzikas temps, protams, taču iekšējā dinamika, ko pāri demonstrē šajā dejā, ir ļoti liela. Nemaz nerunājot par emocijām un visu rumbas filozofiju. Pieredzējušie Toremāra Morīte. Dobrecovs Ļevčenko. Un vispārējie pāri saka paldies skatītājiem par sniegto morālo atbalstu aplausu formātā. Šī ir emocija ideja. Šī
šīs emocijas un kaislības ir taču cita rakstura. Paso Doble. Nikita Toms un Milana Knirko. Dzintars. Paula Kukute un Everts Gulbis Smolko Deju studija. Kurš kuru? Kāds izskatīsies piedestāls un pārējās vietas? Tas ir šo tiesnešu darba augļa rezultāts. Kas par tādu kļūst, protams, izejot no deju kvalitātes, ko mēs redzam uz laukumu. Un tā mēs varam būt lepni. Latvijā ir augsta arī pasaules mērogā. Nu, Paso Doble ir nodejot un atlikusi attiecīgi tikai vienu Day Jives, bet šī Day Jives atkal ir solo formāta vispirms. Un redzēsim, ko galvenais tiesnesis Kristaps Cīrulis kādu formātu būs izvēlējies, vai šie pāri dejos kaut kādā izlozes secībā, vai arī tas būs pretējā secībā. Aha! Viss skaidrs, tātad būs izloze, jo tiek aicinātas meitenes, dāmas, partneres, tiek aicinātas pie galvenā tiesneša, lai izvilktu, tā teikt, lozes. Viņas attiecīgi viņas pateiks tātad savu izvilkto numuriņu. Sacensību vadītājs pierakstīs šos numuriņus un attiecīgi tālākais jau būs tehnikas jautājums, ja tā varētu izteikties. Nu, kas pēdējā nāk, tas tam paliek pāri, tas, kas paliek pāri. Nu, tagad atliek tikai pierakstīt. Viss kārtībā, viss ir izlozēts. Īpaši nozīme, protams, tam it kā nav. Varbūt vairāk psiholoģiski. Meitenes dodas pie saviem puišiem. Vēl pāris mirklis, lai savāktos, lai nokoncentrētos savai dējai. Kā jau minēju, šī vairs nebūs basic, vai šī vairs nebūs pamatfigūra deja. Šeit pārdejos savu ikdienas rutīnu, to, ko viņi dejo sacensībās. Un pirmais ir Nikita Toms, Milana Knirko no kluba Dzintars. Tāda ir izloze. Un šobrīd viņa rāda savu džailu tiesnešiem, skatītājiem un arī saviem konkurentiem. Ceru, cienījumie skatītāji, ka spējiet atšķirt pamatu figūras no nepamatu figūrā. Vai izdodas? Lūk, Tatjāna Labinovič, arī lielisks Latviņa brīkstējas speciāliste, sešu skatītāju rindās. Viņa nav tiesnesa, viņa atsimvedzot trenē kādas no pāriem. Un ieradusies Latvijā, lai gan justu līdz, gan saviem pāriem, gan lai arī viņus atbalstītu un pēc tam dot atbilstošas instrukcijas. Everts Gulbis Paula Kukute, kā otrē, ar savu džaivu.
skatītāji droši izdariet arī savu vērtējumu. Trenējiet savu profesionalitāti un mēģiniet noteikt, kurš pāris varētu uzvarēt, kurš varētu būt otrais, trešais, ceturtais, pēc jūsu spriedzi. Pēc septiņiem nedējošanas gadiem lieliski dejo Evers Gulbis ar savu jauno partneri un neseno Latvijas čempionu pieaugušajiem Paulu Kukutu. Smolko Dei studija pārstāvšanas pāris. Nu, šeit mūzika beidzas tad, kad galvenais tiesnesis pamāja roku, kad ir pagājis attiecīgais laiks, viena minūte, kurš pāris sāk, kas sāk dei. Un tad mūzika var noslēgties arī tādā neparastā vietā, neparastā veidā, negluži muzikālajā frāzē un tā tālāk. Taču tas ir šī ir atkal specifika. Nu, kas nāks nākamie? Denis Ivaščenkovs, Anastasijas Kidan. Vēl viens Smolko Dei studijas pāris. Tā jau minēja, trīs Smolko pāri ir šeit un divi no Dzintara, viens no Mirades. Labā un spēcīgā konkurence, Ivaščenkovs Skidan ir iekļuvuši valsts čempionāta finālā un pelnīt. Taču nebūtu neviegla cīņa. Minūte pagājusi. Denis un Anastasija noslēguši savu solo. Var atpilgt elpu pirms grupu Džaiva. Bet pēc grupas Džaiva sakos apbalvošana. Valsts čempioni Vicens Toremare Sants, Megija Dana Morīte. Klubs Mirada. Ļoti stabils sniegums, ļoti liela varbūtība atkārtot panākumu un vēlreiz kļūt par čempioniem. Taču visu noteikti tiesneša vērtējums. Nu, vēl kādu solo džēvu mēs redzēsim. Romāns Dobrecovs, Violeta Levčenko, Smolko Dei studija. Cause I don't care too much for money. Not a care by love.
Jā, kā veiksies šiem, tā teikt, nostabilizējušamies pāriem cīņā ar jaunpienācējiem. Nu, to mēs redzēsim. Mēs redzēsim brīdī, kad viss kārts tiks atklāts, un tad būs visai drīz. Skatītāji uzgabalē Romānam un Violetai. Jo arī viņa personības valdzinājums, protams, spēlē savu zināmu lomu neapšaubām. Un noslēdz šo solo sēriju Leonards Petkevičs, Anastasija un Uprieva. Sporta deja kluba Dzintars dejotājiem. Nu, Anastasija, manuprāt, vēl ir jauniešu vecumā, manuprāt, vēl arī pat nākamgad būs. Var kļūdīties, jo iepriekš atvainojos, ja tā ir. Taču, jā, salīdzinot ar viņu sniegumu, junioros, kur viņi startēja pirms tam. Viņi ir kļuvusi krietni pārliecinātāk pa sevi. Un jā, pāris ir integrējies, pāris ir sadejojies un turpina attīstību. Ir visi pāri parādījuši savu džaivu. Ļoti interesēti skatītāji ir jaunākie kolēģi juniori un jaunieši. Tāpat arī seniori, kas jau ir noslēguši savu čempionātu, arī viņi ir šeit skatītāji rindās. Un tā dejotāji gatavojas, smaidi sejā, kas aizēno bažas un neziņu, bet tūdēļ pat jau vēl tikai viens vienīgs džaivs visiem kopā. No skatītāji droši vien uzgavilēs, jo tā ir pēdējā deja. Nemaz nevar pateikt, ka šie dejotāji tikai nodejojuši jau 5 dejas, faktiski jau 6 dejas, šī jau faktiski 7. Nu tā vien šķiet, pusotra minūte, nu pamēģiniet, cienības skatītāji, pamēģiniet kādreiz tādā dinamikā un intensitātē nodejot 5 reizes pusotras minūtes. Un tad runāsim tālāk. Bet šobrīd šie dejotāji dejo un izdod visu enerģiju. Kas ir palikusi, un tā ir palikusi daudz. Liekas, nekad nebeigsies, bet, protams, svieda ir līst. Tas ir viss. Negluži, negluži viss. Ja var teikt,
viens no pašiem svarīgākajiem faktoriem nav tikai priekšā, un tā ir apbalvošanas ceremonija. Lai nu visiem tiek pēc nopelniem, jo nekad visi nebūs pirmie un nekad visi nebūs sastie. Katram ir savs laiks, katram ir savs intensitātes periods, katram ir savs zvaigžņu stunda un arī bērnu stunda. Tiesneši ir ļoti profesionāli un es esmu pārliecināts, ka ļoti profesionāli tiks novērtēts. Šis čempionāts. Četru grupu finālisti tiek aicināti uz apbalvošanu, kā jau es minēju, arī U21 grupa, kas dejoja dienas seansā. Tiek apbalvoti tikai tagad. Iemesls tam ir ļoti vienkārši. U21 grupā var dejot gan pieaugušiem, vecumā 19 un 20 gados, gan arī jaunieši, 16 līdz 18 gadus vecie dejotāji. Lai nemazākajā mērā uzzinot šos rezultātus neietekmētos psiholoģiski tiesneši, Šī grupa tiek apbalvota tikai kopā ar pieaugušiem jauniešiem un junioriem vakardaļām. Tas tā notiek arī standardēji čempionātā, tas tā notiek gadu no gada, un tam ir labs rezultāts. Lūk, rezultāti tātad U21 kategorija. Tā ir kategorija, kurā, kā jau minēja, dejotāji dejoja iepriekš. Un tā pāri sākot ar 6. Vietu. Dodas saņemt balvas un diplomas. Un lūk, godaugoto trīnieks Germo Karls Omer Marija Elizabete Kravčuka no Dancers saņem 3. Vietu U21 kategorijā. Martīnas Franskus Anastasija Čebrina no Miradas iegūst 2. Vietu un jau priecājas 1. Vietas ieguvēji. Protams, katram ir savas ambīcijas šeit bijušas. Kārtī Vahtra, Karina Kārkliņa. Pāris, ko mēs redzējam arī pieaugušo konkurencē, ir izcīnījuši 1. Vietu. U21 grupā. Jā, viņi nekvalificējās finālam pieaugušajos, taču viņi triumfs ir tieši šajā grupā. Kļūstot par U21 valsts čempioniem Latviņamerikas dejās 2023. Gadā, mēs apsveicam visus finālistus ar iegūtajām vietām un novēlam turpināt viņiem attīstīties. Tā tiek
aicināta pie uzvarētāja piedestāla arī kluba Dzintars vadītāja, ilgadējā vadītāja Ņina Salgale. Un triumfa mirklis šiem sešiem duetiem. Tūdēļ patvērosim, kā nostartējuši savā čempionātā ir arī pārējo grupu. Visdrīzāk tagad tiks tūdēļ pat apbalvota Junior 2 grupa. Marks Maroskovs ar savu jauno partneri Elzu Freibergu no Dacis Deja skolas saņēma valsts čempionātā 6. vietu. Un Marka Maroskova partnere Alise Volkova ar savu jauno partneri un Elzas iepriekšējo partneri Robertu Beigšanu saņēma 5. vietu principiālajā cīņā. Kristens Simpsons un Alise Bērzupe no kluba Dancers saņem 4. Vietu valsts čempionātā. Trešās vietas ieguvēja Ričards Andrejs Bausteņs Madara Klišāne no Lielupes. Lielisks sasniegums. Un domāju, ka viņi ir apmierināti ar sasniegto. Kaut arī kas, lai to zina. Ambīcijas vienmēr ir augstas. Bet tagad atlikuši divas vietas. Un jā... Kristiāns Kalvāns Debora Čerepānova no Vecrīgas ir otrajā vietā. Lielisks sniegums. Un tātad ieskaidrs, ka kāds pāris ir kļūst par 2023. Gada trīskārtējiem čempioniem. Gan standarta, gan desmit dejās. Gan Latviņamerikas dejās. Uzvaru šogad izcīni Iegors Prokins. Polina Karimova no Estētikas. Tā, lai turpinās cīņa, lai turpinās arī visu pārējo pāru kvalitātes uzlabojums, tas tikai noteikti nāks pa labu arī visiem labākajiem pāriem, lai šis rezultāts būtu augstāks ne tikai Latvijas, bet arī pasaules kontekstā. Un mēs novēlēsim visiem šiem pāriem un arī tiem pāriem, kam varbūt šoreiz mazliet nepaveicās, būs nākamie čempionāti. Būs jūsu laiks. Sagaidiet savu laiku, turpiniet attīstīties un ticiet sev un saviem treneriem. Jā, estētikas vadītāji tiek aicināta. Tāda jauna tradīcija ir arī. Uzvarētāji pāra kluba vadītāji tiek aicināti kopā fotografēties un baudīt šo uzvaras un triumfa mirkli. Mirklis skatītājiem, kur vēlas to iemūžināt, neapšaubām būtisks moments. Atsakos apbalvošanā jauniešu grupai.
Sestajā vietā Baltaugsnes Rūja. Nu, nav slikts vērtējums, nav slikts rezultāts, neapšaubāmi droši vien, kā jau vispāri. Cerības ir bijušas varbūt augstākas, taču pirmo gadu esot šeit, labs rezultāts. Jūras Zeize Eva Grāver no Eksdānas ir piektās vietas ieguvēja. Spēcīga, kā jau minēja, ļoti spēcīga šī konkurence, un mēs drīz uzzināsim arī, kas ir kas tālāk. Ceturtajā vietā Armands Goldbergs, Anastasija Černigova no Vecerīgas. Nu, vērojam, kā tad būs. Palikuši ir trīs pāri, un kā viņi ierindosies. Ļoti intriģējoši. Jaunais mūsu pāris Arti Raul Āvig, Kristiāna Kirīlo no Datsadejas skolas ir trešās vietas ieguvēja. Neraugoties uz to, kā jau minēju, šis pāris šoreiz uz Eiropas čempionātu nominēti netiks, jo vēl nav pietiekami ilgs laiks pagājis, lai viņi kvalificētos šim notikumam, bet viņiem nākotnē visas cerības, bet tagad ir ļoti intriģējuši, kurš pirmais, kurš otrais. Divi Datsadejas skolas dueti. Krīviņš, Golubeva otrajā. Dimants Paščenko kļūst par trīskārtējo valsts čempionu savā pēdējā jauniešu gadā. Gluži tāpat kā junioros Prokins Karimova. Ārkārtīgi sīva bija šī cīņa. Ārkārtīgi intriģējoši bija šī cīņa un neprognozējami, es varētu teikt, jo pāru kvalitāte bija lieliska no pirmās līdz pēdējai kārtē, no pirmās līdz pēdējai dēļ. Nu, bet rezultāts ir tāds šodien. Datsas deju skola. Apsveicam. Un apsveicam visus pārējos pārus. Protams, arī Datsa Debovska, Datsa Deja skolas vadītāji, tiks aicināta baudīt šo mirkli. Un par to šaubu nav nekāda. Ka mums ir lieliska deju nākotne. Jo jaunieši, tāpat kā juniori, ir mūsu tuvākā nākotne pieaugušajiem. Lai veicas arī turpmāk visiem. Jā, visi pāri, kas ir jau apbalvoti, paliek uz deju laukuma, lai pēc tam pēdējo grupu apbalvojot, lai visi atrastos zālē Latvijas himnē skanot. Vēl ir atlikusi viena grupa, nu, saprotams, ka tā ir pieaugušo grupa, un arī ļoti intriģējoši, kas būs kas šajā grupā, un tūdē pat tas tiks paziņots. Jā, tie ir Denis Ivaščenkovs ar savu partneri Anastasijas Kidanu no Smolko Deja studijas, kas saņem sesto vietu valsts čempionātā. Ļoti spēcīgajā valsts čempionātā, kvalificējoties finālam. Nikita Toms Milana Kmirko no Dzintars. Kļūst par piektās vietas ieguvējiem. Jā, nu, redzams, ka gaidījuši ir vairāk. Taču tāds ir sports.
Ceturtajā vietā Petkevičs. Un nu Krieva vēl viens Zintar duets. Leonards un Anastasija pavisam tū piedestālam. Un tā tad ir atlikuši trīs pāri. Un ar interesi gaidā. Lūk, Romans Dobrecovs, Violeta Ļepčenko, Smolko Deju studija, trešajā vietā. Nu, es teiktu, milzīgs panākums tas ir otrās vietas ieguvējiem. Es vēl negribu skaļi teikt, un es arī nezinu, godīgi sakot, bet es nojaušu, kurš varētu būt otrais. Taču smaids jau rotā seju, jo tas laikam šķiet neticami. Pārim. Un tie ir mūsu jaunais, talantīgais pāris Evers Lūbis, Paula Kukute no Smolko Deju studijas, kas izcīna godpilno augsto otro vietu, apsteidzot jau ļoti nostabilizējušos pārus un iegūstot šo augsto kategoriju. Un tagad ir arī skaidrs, ka valsts čempioni, daudzkārtie valsts čempioni, vairākkārtie valsts čempioni, Vicens Toremāda Sands, Megija Dana Morīte no Mieradas, atkal aizstāv štabu titulu un kļūst par valsts 2023. Gada čempioniem. Pelnīti. Mēs apsveicam visus lieliskos mūsu pārus. Un tādi mums ir bērnos, junioros, viens jauniešos, pieaugušajos, U21 senioros. Visās kategorijās mēs esam labi, tik tiešām Eiropas un pasaules kontekstā. Un mēs priecājamies kopā šiem pāriem. Un mēs novēlam šiem pāriem lieliskus startus startautiskos turnīros, kā arī oficiālajos pasaules un Eiropas čempionātos, Eiropas kausos, pasaules kausos. Mirada pirmajā vietā un Smolko Deju studija otrajā un trešajā. Miradas vadītājs tiek aicināts arī fotografēties un baudīt mirkli kopā. Bet skatītāji uzgavilē. Latvijas Republikas himna.
izskanot Latvijas himnai, noslēdzas arī Latvijas Lapiņa Amerikas Deju čempionāts. Ar jums šovakar kopā bija Juris Arājs. Uz redzēšanos, cienījumie deju draugi, uz tikšanos jaunās sacensībās. Es esmu dzirdējis cilvēkus sakām, ka bezalkoholiskais alus nav īsts alus. Ok, tad jau mēs te 20 tonus ar graudu putru vārām, lai jūs arī brokastīs varētu paņemt vienu tērvetes. Bezalkoholiskais alus tērvete. Darināts no pašu zemes miežiem un skaidra prāta jau kopš seniem laikiem. Alus darītava tērvete. Tu izskaties pēc muskļu mašīnā krāsojas. Komplimenti ir dažādi. Galvenais, lai no sirds. Dalies ar labu. Nerild. Īsta dāņu kvalitāte.